Čau visiem! Ar jums es Alise. Un šajā video es atbildēšu uz jūsu uzdotiem jautājumiem. Vai arī šis būs mans Alise atbild #4. Tātad jūs man bijāt ļoti daudz sajautājuši. Es biju Instagramā ielikus lūk šādu bildi. Es biju uzrakstījis, lai jūs apakšā man rakstat komentārus. Komentāros rakstat man jautājumus, kādus jūs vēlatos, lai jūs rakstat jautājumus, uz kuriem es vēlatos dzirdēt atbildi no manis. Un zem šī attēla ir 96 komentāri. Un droši vien kādi 80 no tiem ir jautājumi. Tātad, jā, un es neatbildēšu uz visiem, jo tad video būtu ļoti garš. Es atbildēšu, teiksim, uz pusi jau un tiešām. Un es mēģināšu arī ļoti neizplūst atbildēt uz jautājumiem. Un tad sākam. Kristīne Devīte jautā, vai tev ir alerģija pret kaut ko? Ir alerģija pret dzīvniekiem, lai gan es to esmu jums teikusi, kā arī pret puķēm un putekšņu tām ercītēm vai arī vienkārši putekļiem. Kāpēc tev patīk filmēt video? Tam nav paskaidrojumu, vienkārši man to patīk darīt, un tam tiešām nav paskaidrojumu. Tu nevar paskaidrot, ja cilvēkam tas patīk, tad viņiem tas arī sanāk. Ja viņiem tas nepatīk, ko viņiem kāds to liek darīt, viņiem tas nesanāks, un jā, tad tas ir jāgrib, un tam ir jāpatīk, un man tas patīk, un es to gribu. Ieva Bas jautā, noraksturo dažos vārdos sevi, kad biju maziņa. Es neatceros sevi, kad es biju maziņa. Un dīvainākais sapnis, es arī neatceros savu sapni, tāpēc, ka es vienmēr man kaut kā izkrīt no galvas mani sapņi. Es viņus tikai neatceros. Es tiešām nezinu, sorry. Izmēri ar lineālu, cik gari ir tev mati, būtu interesanti. Haik lineāli. Un tagad man viņus vajag izmērīt. Tātad, gaidiet. Tas diezgan grūti. Jo es nezinu, no kurienes tu domā, ka mati sākas. Ok, tieši līdz lineāli beigām, cik es jūtu, un tie ir 40 centimetri, man mati ir 40 centimetri gari. To vajag ievērot vienkārši. Tas ir dzīves svarīgākā lieta. Vai tev garšo lakrica? Nē, man lakrica vienkārši, es viņu ienīstu, man ļoti negaršo lakrica, man viņa slikti paliek. Es pat nezinu. Viņa ir briesmīga, piedodiet, kā man garšo lakrica, tad pieņemsim lakrica. Tā vai mīļākā bilde. Man bildes ir tādas kā kategorijās, es nevaru pateikt, piemēram, ja tu man pateiktu mīļākā bilde, pieņemsim ar brāli vai ar draugiem, tad jā, bet man personīgi mīļākā bilde, man ir šausmīgi daudz bildes, kas man patīk. Nu, pieņemsim šī. Uz cik mītapiem esi bijusi? Es esmu bijusi uz precīzi 1 mītapu. Cik kanālus esi abonējusi? Nezinu. Kāds mācību priekšmets tev patīk, ka vislabāk vai arī padodas? Man vislabāk padodas laikam vizuālā māksla. Man vislabāk patīk latviešu valodu, jo tev ir kāds maizilnieks. Man ir lācis, tas izsaka visu. Man nav bijuši visi beibildes, tāpēc es arī neesmu visus izmēģinājis, tāpēc es arī nevaru noteikt, kurš man patīk vislabāk. Kāda ir tava mīļākā filma? Laikam jau Daļās būtnes, tā ir ļoti forša filma, bet nav man mīļākā, es tiešām nevaru pateikt, man nav mīļākās filmas, man patīk ļoti daudz filmas. Un turklāt, ja arī tu vēlētos paskatīt mani mīļāko filmu, tad jāapsaka kategorija. Tev ir kaut kāds jādod pavadiens, jo es nevaru pateikt savu mīļāko filmu no visām, jo tas ir ļoti nereāli. Tu nevari salīdzināt bērnu filmas ar šausmu filmām. Tas ir... Kāds ir mans mīļākais skaitlis? Vai nu 8, vai arī 32, kā arī varētu būt 2. Jo šie skaitļi man patīk. Kurš no es tev patīk vislabāk? No manējiem 3, kas man ir, man vislabāk patīk zilais. Kurš ir mans mīļākais apģērba veikals? Mans mīļākais apģērba veikals ir tāda H&M, vai arī Lindex, vai arī tas ir no Latvijas. Vai arī Zara, lai gan Zārā es neiepērkos. Vai arī Pull & Bear, vai arī viss.
Kas tev patīk skolā? Nekas. Man nepatīk skola varbūt. Kas notiktu, ja tev saplīstu kamera? Vai es turpinātu filmēt video? Gan jau, ka nē, jo man nebūtu kamera. Turklāt kamera, ko es tagad filmēju, nav manējā. Un nevis statīvs nav manējis. Nē. Vai video filmēšana un montēšana tev sagādā prieku? Vai es te būtu, ja man tas nesagādātu prieku? Nē, es tam iebūtu. Tā kā, jā, man ļoti patīk filmēt un montēt video. Man tas sagādā prieku savādāk. Savādāk. Jā. Kā tev ienāk prātā būt YouTuberai? Man neienās prātā, jo man nav prāta, bet bija tā kā man diezgan kaut kā 4 pazīstams mēģinājums taisīt video manā vecumā. Un jā, un tad es tā domāju, varbūt es arī varētu, un tad izrādījās, ka manā tētam ir gan kamera, ar kuru es filmēju, gan arī statīvs, gan arī kaut kādas iespējas, un tā man bija arī normāls siena. Man bija ļoti daudz, kas tā kā uzliktas paplāts, es neko neesmu īsti iztērējis naudu priekš. Un arī man montēšanas programma bija tā kā, man pilnīgi noveicies. Un arī es neesmu, tāpēc, jā. Un tagad daži tādi vedu. Un tad suņi, melns, saldējums, rīmī, Nutella, divas pilveni viena saga. 10. decembrī, jo es gribēju. Kādā krāsā es gribētu savus matus, es savus matus gribētu tādi, kādi man ir, lai gan, jā, kur palika pelmeņi? Pelmeņi nākad ārā, neslēpjaties. Viņi vienkārši paslēpās, bet es jau teicu, ka nevajag slēpties, bet, tie ir pelmeņi vienkārši. Kur tu montē savus video? Es savus video montēju montēšanas programmā. Trīs vienkārši latviešu YouTubers. Simjolo, Mekriliju un Dorothea TV. Kāpēc vienreiz savu klasi? Kāpēc man vajadzētu viņus neienīst? Jo, varbūt tāpēc, ka man klases biedri man spiež dislaikus video, varbūt tādēļ, ka viņi man visu laiku aprunā, varbūt tādēļ, ka man krīt uz nerviem viņu joki, kuri beigās vispār nav joki. Es pasaku, lai viņi man vispār, tur nav ko skaidrot. Es nezinu, varbūt tāpēc, ka viņi man jautā pašsaprotams jautājumus. Es nesaprotu, kāpēc man vajadzētu viņus neienīst? Par ko? Kāpēc man vajadzētu viņus neienīst? Varbūt tādēļ, ka katru dienu viņi man jautā, kad būs jauns video. Es saprotu, ka tas ir tikai joks. Kad viņi man jautā katru dienu, cik man ir gadi vai kā mani sauc. Bet cik ilgi var izturēt šādus jokus? Dzimšanas diena 26. septembrī esmu jau to teikusi. Tu dari, ka tev nav ko darīt. Tā es un montēju video. Es biju arī viss no šeit. Alis atbild #4. Ja jūs vēlaties vēl man kaut ko uzdot, bet nezināt kur, tad varat droši man jautāt āskā, kā arī Instagramā zem kādu jautājumu, liekot Alis atbild tikai #5, bet es ceru, ka jūs jautāsiet kaut ko tādu, ko jūs gribat noskaidrot atbildi, nevis kā mani sauc vai cik man ir gadi. Un jā, es neatbildēs pusi no jautājumiem, kas man bija Instagramā, jo vai nu viņi bija bezskrīgi, vai nu es esmu jebkad uz viņiem arī atbildējusi, vai arī, jā, kaut kā tādā. Un es ļoti ceru, ka jums patika, tātad jūs varat uzspiest like, jūs noskaidrojat par mani kaut ko jaunu, kā arī subscribe manam kanālam, un gaidiet nākamos video, un tad tā! Get low when the whistle go.